Aptuveni pirms pusgada Latvijā darbu uzsāka kolektīvo ieguldījumu platformu. Un tā ir tāda interneta vietne, kas kopā savad cilvēkus, kuriem ir radošas un inovatīvas idejas, ar cilvēkiem, kuriem, nu, jāsaka, ir pietiekami daudz naudas, lai to atbalstītu. Jā, skeptiķi toreiz uzskatīja, ka šādas lietas var darboties tikai valstīs, kur iedzīvotāji pelna daudz vairāk nekā Latvijā. To, kā sokas mūsu valstī izveidotajai kolektīvo ieguldījumu platformai, to pētīja Ulds Birziņš. Projektu banka, kur izveidot ar mērķi palīdzēt iegūt finansējumu sociāli nozīmīgiem un biznesa projektiem, 5 mēnešu laikā piesaistījusi 17 tūkstoši eiro, tādā veidā spējot atbalstīt 7 idejas. Tādējādi ir izdevies pierādīt, ka arī Latvijā iespējams izveidot kolektīvo ieguldījumu platformu, kurā cilvēki no malas ir gatavi ieguldīt naudu dažādu interesantu ideju realizēšanai. Summas ir sākot no 5 līdz tur 100 un vairāk eiro, bet vidējais ieguldījums būs ap kādiem 20 plus mīnus eiro. Ar projektu banka starpniecību izdevies atrast finansējumu gan cilvēkiem, kuri uzsākuši sulražošanas biznesu, gan bērnu lasīt prasmi veicināšanas spēlei, gan publisko klavieru uzstādīšanai Valmierā. Šobrīd uz ieguldītāju dāsnumu cer arī filmas Kriminālās ekscelences fonds autori. Mēs savukārt izmantojam projektu banku, kā arī daļai reklāmas platformu, lai ne tikai iepazīstinātu cilvēkus ar šīs filmas projektu, bet arī lai ļautu viņiem, kas ir ļoti svarīgi iesaistīties šīs filmas tapšanā, jau šajā stadijā, ka viņi vēl tiek filmēti. Respektīvi, tu vari atbalstīt projektu, kas tev patīk, tu vari dabūt savu vārdu uzvārdu titros, tu vari iegādāties biļetes uz pirmizrādi, jo tagad tu vari iegādāties lomu filmā, teik rekovēt par YouTube filmas izpildu producentu. Tas viss atkarībā no tā, cik daudz tu gribi tu šo filmu atbalstīt. Finansējumu gaida arī Sandris Akmans, kurš vēlas izveidot bišu dravu radošām un drošām skolēnu ekskursijām. Uz projektu bankas atbalstu cer vīru kopa vilki, kam nepieciešama nauda latviešu karavīru dziesma albuma cīņai sveiks ierakstīšanai. Tas nav vienkārši kaut kāds ziedojums, jā, bet mēs pretīm dosim šiem cilvēkiem, kuri iemaksā, viņi saņems pretīm šos diskus. Viņi, tie, kas noziedos vairāk, viņi saņems arī ielūgumu uz prezentācijas koncertu. Nu, tā kā tas nav vienkārši ziedojums, tas ir tāds ieguldījums cilvēkiem. Tā kā agrāk bija parakstīšanās uz grāmatām, tā tagad ir parakstīšanās uz šo disku. Projektu banku izveidošie cilvēki tic, ka valstī, kurā ir daudz jaunu ideju un apņēmīgu cilvēku, ir iespējams realizēt vispārdrošākos mērķus un ka finansējumu to realizēšanai vienmēr kaut kur var atrast. Ulds Birziņš, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.